культура, нація Крисідува, лобісцям цірта як про мистецтві, нація Тува, клоуцю. Labdien! Visi, kas atnāca uz šodienas pasākumu, vēl gribu pateikt paldies visiem, kas neatnāca, bet skatās mūs. Šodien... Šodien notiek svarīgais šodien te pasākums. Jau 1-0 Latvija pagaidā vinē. Nedēļu atpakaļ jūs paši redzējat, ka hokejisti mūsu spēlē, viņi sāka spēli ar zaudēšanu. Ko es gribu ar to pateikt? Ka komanda nav viena kopīga, tad arī mēs neko nevaram izdarīt. Un hokejs nedēļu atpakaļ parādīja, ka sākums bija ļoti švāks, un sākums bija, es domāju, ka viņi vienkārši viens otru nesaprata un ar viens otru negribēja strādāt. Šodien mūsu Latvijas komanda parāda, kad mēs esam komanda, mēs varam izdarīt ļoti daudz ko. Un šodien, vēsturiskā diena, mēs cīnījāmies pa tik finālu. Un šodien 1-0, un tas nozīmē, kad mēs esam kopā, mums ir cerības. Vienam cilvēkam ļoti grūti kaut ko izdarīt. Ja ir komanda, tad ir iespēja. Es varu arī pateikt dažus vārdus pa savu sportisko karjeru. Es ļoti daudz izcīnīju zelta medaļas. Bet es gribu pateikt vienu. Ja man nebūtu blakus treners, man pats esmu biznes. Ja nebūtu blakus ārsti, es nebūtu ne pasaules čempions, ne Eiropas čempions, man nebūtu medaļas no olimpiskām spēlēm. Kad mēs esam viena tauta, kad mēs strādājam kopā, tad mums izdosies. Vajag ticēt, ka ar kopīgiem spēkiem mēs varam izmainīt pasauli. Jātic, mēs viena tauta, kas cīnījāmies šodien, lai mums būtu labāk dzīves. Mums jābūt kopā, mums nedrīkst šķirot viena tauta, jo mēs esam viena tauta. Tagad es godu vārdu mūsu līderam Ainaram Šlesaram. Neko nevar redzēt. Viņš paiet malā. Labdien, dārgā Latvijas tautā! Pirms es sāku savu uzrunu, es gribu dot šo mikrofonu burvīgajai Jolantai Gulbei, kura nodziedās himnu, un mēs dziedāsim kopā ar viņu. Mīļie cilvēki, savienosimies mūsu himnā, kurā ir
Tieši tie vārdi par tādu Latviju, kādā mēs vēlamies dzīvot. Tā kā no sirds dziedam kopā mūsu himnu. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo tebiju. Svētījiem Latviju, ak svētījiem to. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo tebiju. Svētījiem Latviju, ak svētījiem to. Kur Latviju meitas ied, kur Latviju dēlī dzied, lai mūs tur laimē diet mūs Latvijā. Kur Latviju meitas ied, kur Latviju dēlī dzied, lai mūs tur laimē diet mūs Latvijā. Lai Dievs svētī Latviju mūsu zemi! Paldies, Jolantai! Paldies Latvijas tautai, kura šodien šeit ir sapulcējusies! Aplausi jums visiem, ka mēs esam šeit kopā! Kad sākumā tauta pulcējās Krastmalā, tad, kad cīnījās par neatkarību, Krastmala bija pārpildīta. Diemžēl pēdējo daudzu gadu laikā cilvēki nekam vairs netic. Viņi netic, ka viņi var ietekmēt politiku, ka viņi var kaut ko mainīt. Un pēdējie gadi ir bijuši kā slikts piemērs, kā valsti nevar pārvaldīt. Jūs atceraties, Covid gadu laikā mūsu tā saucamais aizējošais prezidents vairāk kārtīgi neizgāja ārā, lai satiktos ar tautu, tad, kad tauta bija pulcējusies pie Rīgas pils. Viņš muka prom no Latvijas, viņš brauca uz laukiem, viņš gāja pa sētas durvīm ārā, lai ar cilvēkiem netiktos. Ko viņš darīja? Viņš tikās ar tiem, kuriem viņš dalīja šos trīs zvaigžņu ordeņus apzeltītos. Levits ir vienmēr bijis elites prezidents no pirmās dienas. Viņam bija iespēja grotajos gados tiešām kļūt par tautas prezidentu, bet viņš kļuva par nevis tautas prezidentu, bet pilnīgi pretēji. Viņš bija prettautas prezidents. Un tieši tāpēc es gribu pateikt paldies visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas nobalsoja par tām partijām un politiķiem, kuri šodien nebalsos par Levita pārvēlēšanu. Paldies jums! Ļoti pieci cilvēki ir saka, kā tad jūs gāzīsiet Levitu, viņam jau termiņš beidzās, kuriem ir tās sāls, ka vēlēšanas, kuras notika, izbalsoja Pavjutu, kurš nodarbojās ar šo vakcināciju un zelta guldu iepirkšanām, izbalsoja tieslietu ministru Bordānu daudz citus, kuri balsoja par Levitu. Un šodien šajā skatuvē stāvam mēs kopā ar Aleksēju Rosnikovu. Kāpēc mēs divatā stāvam? Es jūs pateikšu. Tāpēc, ka mēs apvienojam spēkus, lai apvienotu Latvijas tautu. Mēs aicinājām arī pārējās opozīcijas partijas ZZS un progresīvos nākt un stāvēt šeit ar mums uz šīs skatuves. Viņi atteicās. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi nav īstā opozīcija. Viņiem ir svarīgas citas prioritātes. Mēs tās respektējam, bet realitāte tāda, ka mēs šodien esam vienīgie, kas ir nostājušies pret Kariņiem un Levita režīmu. Levits ir gāst, tagad mūsu uzdevums ir gāst Kariņu, jo Kariņai pēdējais laiks ir rokas par mērķi. Tad, kad skolotāji 27. aprīlī pulcējās domu laukumā, tad cilvēki, kas bija sapulcējušies, teica, Kariņ atkāpies. Un ziniet, kas notika vakarā, panarā.
programma neparādīja neko no tā, kas notika Domu laukumā. Vai šeit ir panorāma, vai šeit ir Latvijas televīzija? Nav! Tāpēc, ka viņi ir korumpēti, viņi piesaļ šo varu. Viņiem nerādīs, viņi pateiks, ka te ir atnākuši narkomāni, ka te ir atnākuši sērāji, daudzi. Latvijas televīzija būs jāatkāpjas, ja viņi turpinās šādi rīkoties. Mūsu galvenais uzdevums ir parādīt, kā opozīcija spēja pulcināt tūkstošiem cilvēku visā Latvijā, jo šodien mēs izmirstam. Pagājušā gadā 15 tūkstoši bērni tikai piedzima, vairāk kā 30 tūkstoši cilvēki nomira. Blūs jauna, ka cilvēki brauc prom no šīs valsts, šādi turpināt vairs nav iespējams. Un ja Kariņš domā, ka viņš sēdēs vēl 3,5 gadus, braukās pa pasauli, tad tā tas nebūs. Un tāpēc šodien es aicinu. Es aicinu pirmkārt izsvilt Kariņu. Vai jūs vakar svilt? Tad visi kopā ir... Bet mēs filmēsim paši, mēs rādīsim soctīklos, mēs informēsim cilvēkus. Tad visi kopā pasakam, kā viņi atkāpies! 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 Un atpakaļ uz Fatherlanda laiku. Padomju laikā bija tā, ka cilvēki brauc uz Maskavu planīties. Tagad brauc uz Briselu un Vašingtonu. Bet mēs esam neatkarīga valsts, mums pašiem jābūt saimniekiem savā valstī. Es esmu uzdārbis Ķegaragā. Mēs esam dzīvojuši draudzīgi ar tiem bērniem, ar ko mēs ikdienā kontaktējam. Jā, ar es runāju gan latviski, gan krieviski. Bet tas, ko es gribu pateikt šodien, tas, kas notiek šajā valstī, tad, kad sāku runāt par praktiski par genocīdu, par tautas deportācijām, tādā Latvijā mēs nevaram dzīvot. Mēs necīnījāmies par tādu neatkarību. Valodā viņi ir integrējušies. Ne, neaiztiksim pensionārus. Ļausim viņiem mierīgi nocīvot, kā teiktu, pavadīt mierīgi savus vecumdienas. Ir ārkārtīgi svarīgi saprast, ka tad, kad Kariņš kritīs, ir svarīgi, lai tiek izveidota profesionāla valdība. Mēs šodien pārstāvam partijas, kurām ir kopā 20 mandāti Saeimā. Tas nav vairākums, bet mūsu pusē ir spēks. Tie esat jūs, kas atnāca šodien. Paldies jums! Ļoti bieži cilvēki saka, pasākums notika, kādi ir nākamie soļi. Un es jums teikšu, kāda ir mūsu stratēģija. Pirmais. Kariņam ir jāatkāpjas jau tuvākajā laikā. Tas ir numur viens. Ir jāievēl prezidents, kas atbalsta dabiskās ģimenes vērtības. Numur divi. Mums ir jāizveido profesionālu valdību, kas var izvest valsti no šī purva, kurā mēs esam nonākuši, kad cilvēki nevar izdzīvot, nevar apmaksāt rēķinus. Latvijai beidzot jāsāk normāli attīstīties. Nav pieņemami, ka visādi Kariņi un Leviti čakarē šo valsti. Latvijas tauta ir vienota. Politiķi nav vienota. Un tas, ka mēs ar Aleksēju šeit stāvam uz šīs skatuves, tas ir piemērs tam, ka Aleksējs, kuram citā valoda ir krievu, man ir latviešu, mēs stāvam kopā
un mēs kopā jūsu priekšā arī sakam, ka mēs strādāsim kopā, lai šis rezultāts. Mēs gribam Aleksai paspiest roku. Paldies! Tas nav viens kārtējais šovs, kur populisti ir sanākuši. Populisti sēž brīvības ielas mājā. Viņiem nav plāna, kā attīstīt ekonomiku. Viņiem nav izpratne. Šo valsti vada ierēģi. Kuram politiķiem šodien var pajautāt par Latvijas ekonomisku attīstību? Kā attīstīt ekonomiku? Kā palielināt Latvijas eksportu? Kā piesaistīt investīcijas? Kur ir šie politiķi? Viņu vienkārši šodien valstī nav. Valsti pārvalda birokrāti un ierēģi, un šāda vadība Latvijai nav vajadzīga. Jākārtīgi svarīgi šodien pateikt. Es esmu Latvijas patriots, es esmu Latvijas, bet es esmu uzaugs Ķengaragā. Tāpēc es uzskatu, ka mūsu viens no galvenajiem uzdevumiem ir apvienot Latvijas tautu. Pirms vēlēšanām bija 19 partijas, palikušas tikai 7. Divas no šīm 7 stāv šeit. Jūsu priekšā ir jāsaprot to, ka tās balsis, kas palika ārpus parlamenta, viņas ir izmestas miskastē. Un tieši tāpēc mums ir jāapvieno spēki tā, lai nākamajās vēlēšanās mēs varam pārņemt varu valstī, lai mums nevajadzētu klanīties un lūpties, lai mēs būtu tie, lai tauta pārvalda šo valsti. No jums tagad teiks, bet 3,5 gadi vēl ir garš laiks. Jā, 3,5 gadi, ja mēs neko nedarīsim. Bet ja mēs būsim kopā, tad iespējams mums nav, nebūs jāgaida šie 3,5 gadi. Tātad, ja Kariņš nolems neatkāpties, tad mēs uzsāksim aktīvu rīcību parakstu vākšanai par Saeimas atlaišanu. Šajā iniciatīvā Saeimas atlaišanā. Man ir lūgums, lai Kariņš, Levits un visi pārējie aizgājēji sirdi. Tātad visi kopā atlaiš Saeimu!
laika tiketē viens konkrēts piemērs pie Latvijas televīzijas. Tā ir vietā, lai žurnālisti iznāk ar kameru un pajautātu cilvēkiem, kāpēc jūs esat sapulcējušies. Notika kaut kas pilnīgi pretējs. Viņa aiztaisīja žalūzijas cietu. Lai neviens, kā teikt, nevar iet televīzijas ēkā. Tāda ir pār korumpētā Latvijas televīzija. Tādi tie korumpētie mediji. Un pat ir daudzi žurnālisti godprātīgi strādā. Tad vadība, tie, kas orķestrē to visu, tie režisori, viņi beigās sagraiza kā vajag. Operators jau filmē visu. Un tieši tāpēc es gribu šodien skaidru pateikt. Viens no galvenajiem orķestrētājiem uz valstī ir Sargī Tele, kura sēž pie labās rokas Levita, kura jau tagad domā, kādā veidā viņa var palikt pie varas. Un ziniet, ko viņi ir izdomājis. Ja gadījumā tiešām Levis pazudīs, bet mēs zinām, ka viņš jau praktiski pazudis, viņa grib kļūt par apvienotās Latvijas televīzijas un radio vadītāju un vadītājiem skalot jums smedzenes. Tāda ir šī realitāte, kurā jūs dzīvojat un beigās, tāpēc nav jābrīnās, ka daudzi pensionāri, kas neizmanto soctīkums, kas klausās Latvijas radio katru dienu, Krustpunktā, citos raņu, tie skalot smedzenes, bieži zvana cilvēki savējie, kas pauž viedokļus un tad visi ļoti pirms vēlēšanām, tad, kad reklāma ir pilnībā aizliegta. Kas tad notika? Man pateica, ka Šlesneram Puķins maksāja kaudu. Visi soctīkli ir nopublicēji. Knāp sāk pārvaldi. Kulītās drošības dienas sāk pārvaldi. Vēlēšanu dienā piedu pirms, tad, kad ir aizliegta reklāma, pasaka, ka Šlesneru finansēja Puķins. Pēc vēlēšanām es eju uz prokuratūru, uz knābu, uz sābu, uz drošības dienas, par iesniegumu, saku, lūdzu ierosniet kriminālu lietu un pārbaudīt, vai es esmu vainīgs, vai lūdzu sauciet vainīgos pie atbildības. Un ziniet, kāds ir rezultāts. Visi ir atteikušies ierosināt kriminālu lietu. Es lūdzos, lai šo lietu ierosinātu. Visi šie dienas ir atteikušies. Arī viņi ir korumpēti, diemžēl, arī viņi šodien ir daļa no šīs varas. Tā kā šīs izmaiņas būs pietiekoši lielas. Un tāpēc es šodien skaidri pateiktu visiem drošības dienestiem, kuru šodien kontrolē esošā vara, lūdzu, galpojiet tautai, nenostājieties pret tautu, neatspiežiet opozīciju. Tāpēc, ka jūs arī esam daļa no šīs tautas. Un tagad es tevi pateiktu sakojošu. Daudz saka, kā tas Šlezners ar Osļikovu stāvēs uz vienas skatuves. Viņš ir prokrimināliskais spēks, un es gribu pateikt, es neesmu Aleksēja advokāts. Tad, kad mēs atguvām neatkarību, Aleksēja bija 6 gadi. Un jāsaka, ļoti talentīgs cilvēks, ja 6 gados viņu Kremlis savervēja. Bet tagad visi šie teicieni par prokriminiskiem spēkiem, viņi jau tautai šķiet kā apskieklis, jo Levits sākumā zvana politiķiem un lūdzās, lai balso. Zvanā viņa kancelējs vadītājs un saka, prezidents jūsu frakcija aicina, saku, ko viņš grib? Ko viņš grib aprunāties, tēju varēsim iedzert tur kāds cepumiņus apēst. Es saku, to tēju un cepumiņus lūdzu iedot tiem cilvēkiem, padarot tos cilvēkus, kuri stāvēja ziemā augstumā un protestēja pret to visu. Un tajā brīdī, kad viņa tiek pateikt, nē, lai tas nebūs mūsu balsis. Tad, protams, lai jūs pasaka, visi, kas ir pret Levitu šajā Latvijā, ir prokriminiskie spēki, Puķina aģenti. Tātad 85%, kas pateikuši ne Levitam, ir Kremļa aģenti, un tādā valstī mēs dzīvojam. Un tāds piesiskums mums ir, kur 85% Levits atvaino kā Puķina aģenti. Levitam ir jābrauc prom, kur viņš dzīvoja, viņš neko nesaprot no Latvijas. Jo ļoti daudz cilvēki šodien, tad, kad tiek runāt latviešu valodu, ir valsts valoda. Bet es nekad neesmu kautrējies arī runāt ar cilvēkiem prie valodā. I pat tam ujekai čūsīt čas, ka zaķi siem ruskī zišu. Viņi ģimē narod! Un, kad runājums, ka zaķi čas, to, kas preskodīt na Ukraīnē, tā baļšāja bieda.
Мы надеемся, что эта война закончится и что кровь не будет проливаться уже в ближайшее время. Но мы сегодня не в ответе то, что там происходит. Мы единый народ. Все граждане Латвии одинаковые. Ничто нас, как говорится, не помешает. Это единственный вариант, потому что наши недруги, враги, хотят все время нас ссорить. А я считаю, что мы должны объединиться. Мумсия Апленовая, Мумсия Парневара Валсти, Мумсия Парневара Валсти. Я говорю, что я кариньш неоткаптис дуа кая лайка. Ja netiks izveidota profesionāļu valdība, mēs ar jūsu atbalstu uzsāksim parakstu vākšanu par Saeimas atlaišanu. Un tagad ir jautājums, vai jūs atbalstīsiet mūs? Paldies! Garais, gribu pateikt paldies Aleksējam, ka viņš piekrita nākt un apvienot spēku šajā pasākumā. Dodu mikrofonu viņam un es ceru, ka mums viss kopā izdosies. Paldies! Un tagad... Uzreiz, ka pēc mūsu uzrunām mēs visi kopā nobloķēsim brīvības silu un mēs iesim pievienosimies hokeja faniem un skatīsimies tā Latvijā uzvar. Kurais gatavs
cīnīties, stāvēt un krīst, atkal stāvēt un krīst par katru no jums. Un man nav svarīgi, kad ir valoda, kur jūs dzīvojat. Šodien mēs šeit ar Ainaru gatavi dot roku katram valsts ierīgim, katram spēcdienesta darbiniekam, kurš ir gatavs pāriet uz tautas pusi, mēs jūs pieņemsim. Apdomājieties! Сегодня в нашей стране мы переживаем время, когда за комментарии в интернете можно получить уголовное дело. Сегодня мы переживаем время, когда за язык, на котором ты говоришь в публичном месте, можно получить порицание. Сегодня мы живем во время, когда нас, братьев и сестер, детей одной земли, делят левый, правый, правильный, неправильный. Такого быть не должно. Народ и сила все в едином крыле. Vietā nav kauns stāvēt parlamentā. Mums nav kauns pārstāvēt jūs, jo mēs to darām no sirds, mēs to darām drosmīgi. Un es jums varu pateikt absolūti 100%, gan par Ainaru, gan par sevi. Mēs gatavi maksāt jebkuru cenu par jūsu brīvību. Jebkuru cenu! Своим присутствием сегодня здесь должны показать. Нас много, мы устали, и мы будем менять эту страну, потому что мы имеем на это полное право. Мы имеем право на собственную жизнь. Нам будет не страшно призвать каждого из вас подписаться за распуск парламента. Этот экзамен мы готовы проходить каждый раз снова и снова, потому что люди, которые работают в правительстве, должны запомнить. Jūs esat tautas kalpi. Mēs maksājam jums algu. Un jums jāstrādā, ka mēs teiksim. Сегодня каждая капля вашего терпения вливается в реку, создает море. И поверьте мне, сегодня здесь за последние годы собрался самый большой протест в истории Латвии. Сегодня здесь, со времени независимости, люди устали, вышли и показывают, что хватит Левиц, хватит Кариш, хватит Простуги. Деньги больным раком, не дает деньги детям на повышение пособий, наплевательски относится к пенсионерам. Сегодня здесь мы четко понимаем, что они делают бизнес, а не политику. Они уже давно не политики, они инкассаторы. Man sāpnis ir, lai saplustu divas upes. Un šodien šeit mēs ar Ainaru parādām, ka tās divas upes ir radnieciskas, ka tās divas upes var dzīvot un būt kopā. Tās divas upes viņam ir lemts būt kopā un iet uz priekšu, lai veidot savu jaunu neatkarību un ar mīlestību pilnu valsti, kur katram cilvēkam šeit būs iespēja bērnu dārzā. Lai Sirmgalvi būtu iespēja ceļot, dzīvot un baudīt dzīvi, nevis sēdēt Maksimā vai Rimčikā un skaitīt kapeikas, kad viņš pērk desu. Сегодня здесь мы даем начало главному движению. Кариш должен уйти. Если... Если он не в состоянии... Ухати! Ухати!
tiesības domāt savādāk, nekā grib Kariņš. Mums ir visas tiesības darīt ne tā, kā viņš grib, jo mēs neesam kalpi, mēs esam savas valsts saimnieki. Katrs no mums šodien, un man ir lūgums, runājiet ar tiem, kur šodien neatnāc. Runājiet ar radiem, draugiem, tuviem. Runājiet un mēģiniet viņus pārliecināt. Pirmais, cerība ir un valsts mainīsies. Katrs balss ir ļoti lielā svara. Katrs, kurš atnāks uz vēlēšanām, atnesīs mūsu valsti uzvaru. Katrs ir svarīgs. Šodien pirmais solis, un mēs ar Ainaru atskaitīsimies par visu absolūtu. Bet es jums parādīšu vienu punktu. Līdz vasaras beigām jūs jau redzēsiet, kā parlaments ir mainījies. Jo mēs ar savu darbu nedosim viņam atpūsties ne dienas. Neviens likums, kas ir pret tautu neies. Mēs viņus kaldināsim par katru lēmumu, kas ir pret tautu. Mēs rādīsim katru mēģinājumu sakt jūsu naudu. Мы не дадим возможности сложить ни одну схему, как раньше. Остановили закупку с 200 миллионами на армию, и остальные закупки встанут. Сегодня здесь для наших команд главная плата – это ваши взгляды, ваша благодарность, ваши руки и ваша поддержка. С сегодняшнего дня мы меняем в политике абсолютно все. С сегодняшнего дня в политику должны идти только те люди, которые хотят получать и делать результат. И это важно. Поэтому сегодня мы пойдем все вместе, как сказал Айнар, дальше. Сейчас он расскажет больше. Я вас очень прошу, не оставляйте нас. Давайте свою поддержку. И я вам гарантирую, никто вас не победит. Svarīgākās lietas. Mums bija iespēja uzrunāt šodien jūs, kas ir atnākuši, un visu pārējo Latvijas tautu, kas skatās tiešraidē šo pasākumu. Bet varas nomaiņa nenotiek uz ielas. Varas nomaiņa ir jānotiek likuma paredzētā kārtībā. Un tieši tāpēc es vēlos skaidri pateikt. Laikā, kad Kariņa laikā katru gadu mēs esam aizņēmušies 2 miljārdus, lai tos apēstu, nevis investētu attīstībā. Tātad šī labklājība, ko nodrošināja Kariņš pēdējos 4 gadus, ir palielinājusi mūsu parādu par 8 miljārdiem. Tā nav tā labklājība, kurā mēs varam kļūt bagāti. Tā ir ceļš uz nabadzību. Un tieši tāpēc šodien es no šīs skatuves gribu uzrunāt Saeimas deputātus, jo 31. Datumā notiks prezidenta vēlēšanas. Es aicinu Zaļo zemnieku savienību, es aicinu progresīvos kā opozīcijas partiju, es aicinu Nacionālo apvienību nebalsot par Rinkeviču kā nākamo prezidentu. Izvēlīties Uldi Pīlēnu, ne tāpēc, ka viņš ir vislabākais, bet viņš ir tas, kuru mēs varam šajā Saeimā ievēlēt. Viņš ir cilvēks, kas izveidojas privāto biznesu, viņš pagāja vēlāk, un mums ir vajadzīgs prezidents, kas palīdzēs izvilkt valsti no šīs krīzes un no šī purva, kurā mēs esam nonākuši. Tas nav skaistuma konkurs, un tieši tāpēc tādie zemnieki, progresīvie, Nacionāla apvienība, apvienojamies Latvija pirmajā vietā stabilitātei, iebalsojam vienu prezidentu un sākam šīs valsts izvilkšanu no purva, jo tauta grib, lai šeit sāktos labklājība, lai sākas attīstība, lai tie, kas ir aizbraukuši, brauc atpakaļ uz Latviju, lai bērni nepamet Latvijas, lai sirmglāli nedzīvo Latvijā kā vientuļnieki, tāpēc, ka bērni un mazbērni ir aizbraukuši projām. Mēs nedrīkstam pieļaut, ne jau pat Rinkeviča runa.
vienotības prezidentu nedrīkst pieļaut šajā valstī. Es aicinu šīs partijas pieņemt šo lēmumu. Nespēlēties līdz 31. Rīta. Pie to Jāņa Dombura mēs būsim tiešraidē. Es aicinu jums skaidri pateikt, ka jūs nebalsosiet par vienotību, jo viņi ir atbildīgi par to, kas notiek valstī pēdējos 11 gadus. Vienotība nevajadzētu būt nākamajā valdībā, ja tāda tiek veidota, jo viņi nodarbosies ar piesakšanu. 200 miljonu iepirkumu aizsardzības ministrijā, kas it kā kaut kur ir pazuduši. Tālāk viss pārējās apēras, par ko mēs runājam. Naudas pazūšanas viss kaut kur, kas tiek piesakst. Mēs nevaram ļaut, viņi turpinās piesakst. Tā kā godājumie ZZS, godājumie pārējie partiju pārstāvi. Ja jūs balsosiet par vienotības valdību, tad šodien mēs tautas priekšā zvēram, ka mēs sāksim procesu par šīs Saeimas atlaišanu. Latvijas hokejisti turpina uzvarēt Kanādu. Kāds ir rezultāts? 1-0? 1-1. Jāiet palīgā mūsu hokejistiem. Pagaidām 1-0. Mēs pagaidām uzvaram. Tā kā godājumā tauta, godājumā Latvijas tauta. Bet pirms mēs kustamies, es gribu uzrunāt Latvijas policiju. Šīs nav vairs partijas pasākums. Šīs ir tautas pasākums. Man ir lūgums nodrošināt iespēju mums iet uz esplanādi, mēs iesim vienoti, bet, protams, būs problēma transportu, tā kā lūdzu apstādiņiem transportu uz kādu brīdi, jā, paldies policija jau saka, tā kā godājumi mēs iesim atbalstīt mūsu hokejistus, un es teikšu tā, atceraties kādreiz LMT savāc nelielu savīņu ar cilvēkiem, un nosauca to par Lietuvasargo revolūciju. Tad šai revolūcija ir nosaukums, ka tā ir hokeja revolūcija, kas izmainīja šo Latviju. Hokejisti ir tā, ka viņi noticēja, ka viņi var uzvarēt. Viņi noticēja, ka viņi var būt pirmajā vietā. Viņi spējīgi noticēt un sev Latviju pirmajā vietā. Tā kā mums ir arī jānoties, lai Latvijā būtu stabilitāte un Latvija vienmēr būtu pirmajā vietā. Tā kā dārgā tauta, ejam palīgā mūsu hokejistiem. Paldies jums! Un tas jau beigās, pirms mēs ejam, mēs kopā nodziedāsim himnu. Savienojamies himnā un tad atbalstīsim hokeju. Dievs svētī Latviju, mūs dargo tēviju, svētījiem Latviju, ak svētījiem to. Dievs svētī Latviju, mūs dargo tēviju, svētījiem Latviju, ak svētījiem to.
neizmantosim plakātus un karogus ejot pie mūsu hokeja faniem, jo tajā brīdī, kad mēs nokāpjam no šīs tribīnes, šis pasākums oficiāli ir beidzies un mēs kļūstam par hokeja faniem. Paldies! Tas pasākums mums mierīgi, mierīgi.